Re, viss ēters ir te! Mūsu nākamais stāsts varētu būt no sērijas bandītziņas, burlakvēstis. Ar mums ceturto studiju sazinājās kāds vīrietis, sakot, ka nu, viņa prāta Kuldīgā ir kāds negodprātīgs autoservisa darbonis, kurš viņam jau vairākus gadus neatdodot saremontēto automašīnu. Policija viņam īsti nepalīdz, tad viņš vērsās pēc palīdzības pie mums. Mēs savukārt kāpām iekšā savā mašīnā, kura, paldies Dievam, nav savozus, un devāmies lūkot, kas te tur īsti notiek. Mūsu nākamā stāsta aizsākums ir meklējums pirms 2 gadiem Ventspilī, kad tur kāds Kuldīgas iedzīvotājs vēlējās iegādāties automašīnu. Pavisam vienkārši Volkswagen Passat. Iegādāties iegādājās, bet tehnisko apskati iziet nevarēja, jo bija jānomaina viena detaļa. Ko viņš dara? Viņš dodas uz servisu. Aizbrauc un saka, nomainiet man lūdzu vienu detaļu. Tā vismaz viņš atstāstīja. Bet ko servisā? Servisā viņam salabo automašīnu un beigās piesāda rēķinu par veseliem 800 eiro. Kas tās skatītājs, kurš dienu pirms tikšanās ar 4. Studiju atsūta ziņu, ka esot gaužām slims un klātienē tikt nevarējis, tad ar autoremontētāju līko plēmts par vienas detaļas maiņu. Vienošanās ir mutiska, nekādi dokumenti parakstīti nav. Par pārējo auto uzlabošanas procesu neko neesot zinājis, piestādītais rēķins viņam esot bijis šoks. Viņš to uzskata par krāpniecību. Pavisam ko citu dzirdam no krāpniecībā vainotā auto meistara, kuru sastopam viņam piederošajā teritorijā, kurā jau 2 gadus kluss, apsnidzis un skumš, stāv dzels rumaks. Tad, kad sāku to mašīnu skatīt, tad Igoram es teicu, tas jāmaina, vajag to. Tas nozīmē, ka saziņa ar viņu tajā brīdī bija. Daudzkārt. Pirmā apskatē, ko mēs konstatējam, tad kataisiem motoru telpu vaļā. Šeit līdz šķidrums ārā. Sūknis bija beigts dzesēšanas, viss zobsīksnes vārk, krita nost. Šeit tagad, kur var redzēt, kas ir pamainīts štepsē, kas ir vienkārši savienot, tie visi bija atrauti. Te trūka arī detonācijas devējs, ko redzēt, kas ir bijis nomainīts. Nu, pēc tā, kad var redzēt, ka tīsta štepsels ir. Un tāpat arī šeit pie kārbas bija norauta vada. Nu, viss kaut kas. Meistars apgalvo, ka auto īpašnieks ir devis savu piekrišanu visiem darbiem. Pretējā pusē apgalvo, ka nē. Ir tapuši vairāk iesniegumi gan Liepājas, gan Kuldīgas policijai. Tur viņam krimināla lietas ierosināšana atteikta. 4. Studija dodas pie juridisko jautājuma eksperta, jautājot viņa vērtējumu šādai situācijai. Arī viņš uzsver, ka noziedzīga nodarījuma nav. Tieši pretēji, auto īpašnieks pats var nonākt uz tiesas soli kā atbildētājs. Izvērtējot visus lietas apstākļus, drīzāk servises varētu apsvērt iespēju vērsties pret personu par šo viņam servisam nodarīto zaudējumu, kas ir darbs, detaļas no atlīdzināšanu, jo produkts ir uzlabots un viņš ir labāks nekā viņš bija. Zaudējumi pat nav nodarīti nekvalitatīva remonta rezultātā, sakarā ar ko šeit noziedzīgs nodarījums vispār nav. Šajā situācijā vislabākais risinājums abām pusēm būtu sanākt kopā, norakt kara cirvi un vienoties. Ja ne, tad visu var izšķirt civiltiesa, kurā jāvēršas vainu vienai vai abām iesaistītajām pusēm. Ko darīt citiem, lai nesanāk kā šajā stāstā? Eksperts iesaka izvēlēties kompetentu, labi zinām servisu. Ja tas nav zināms, slēdziet vienošanos. Tādā veidā jūs pasargāsiet gan sevi, gan otru pusi no strīdiem. Nav noziedzīga nodarījuma, nav krāpšanas, nav izspiešanas, neveidojas noziedzīga nodarījuma sastāvs. Jo, lai izdarītu noziegumu, ir jābūt nodomam. Šeit nodoms nav. Kāds servisam nodoms? Izdarīt vairāk? Diez vai.